Kāds Latvijas brīvdabas ainavā reti ieraugāms putns par savu pagaidu mājvietu izvēlējies Ilūksas novada bebreni. Sārtais pelikāns omulīgi iekārtojies kādā stārķu ligzdā un neliekas traucēts par ligzdas īsteno saimnieku nervozo knābju klabināšanu no blakus staba. Kā mūs informē vietējie dzīvotāji, pelikāns šo pēcpusdienu paspējis iztramdīt arī vēl vienu stārķu ģimeni, jo pēkšņi izdomājis paviesoties citā netālu esošajā ligzdā. Sārtie pelikāni šad un tad iemaldās Latvijā un ornitologi viņus dēvē par maldu viesiem. Tie ir putni, kas krasi novirzījušies no migrāciju ceļiem. Šie pelikāni ligzdo no Eiropas austrumu daļas līdz Mongolijas rietumiem, kā arī Āfrikā un Āzijā. Vislielākā Eiropā ligzdojošā populācija ir Rumānijā.